Čau, čau visiem! Čau. Šodien esam atbraukuši ar kolēģi Dimitriju uz Zalmatas dabas takām. Nu ko, ir gada krāsainākais laiks, ir zelta rudens. Un šogad vispār oktobrs mums ir lutinājis, jo bija superīgas ziemeļblāzmas, kā arī zemē garām lidoja komēta. Arī to sanāca pofotografēt. Nu, tad jābauda zelta rudens. Šodien ir gumīnieki kājās. Un pabridīsim pamatu supi, pafotografēsim no nedaudz citiem leņķiem. Tā kā jā, paņemšu jūs līdzi, dodamies upītē. Diezgan forši tā pabradāt pa upi. Vismaz var atrast kaut kādus citus skata leņķus, skata punktus, teiksim tā. Jo šī taka ir fotografēta neskaitāmas reizes, bet tagad staigāju tieši pa upi un fotografēju no turienes. Nu skaista jau mums tā daba te Latvijā. Tā viņš ir. Te visur ir izbrienama upe. Tāpēc nākas arī šādi paiet pa džunglīšiem. Ir nedaudz problemātiski uztaisīt labi nogaismotas bildes, jo pārsvarā akmeņi, kas ir priekšplānā, ir ēnā, un fonā esošie ieži, uz tiem uzspīd saulīte, un tur ir baigais gaismas kontrasts. Tā kā jā, ir neliels challenge, ir izaicinājums to visu kaut kā dabūt balansā. Tādā ziņā diena jau ir izdevusies. Forša pastaiga, saulīte spīd. Nav arī augsts, ir tāds izcils laiks vienkārši pastaigā. Močiem tālāk! Ko, esam kaut kādu laiciņu jau pastaigājuši. Sveiks, Dimitrij! Paņem mikrofonu. Čau! Nu, kā tev šis pārgājiens? Iepriekš pamatu bija ar zābīšiem? Nē, nē, noteikti, ka nē, pamatu ar zābakiem nestaigāju. Parasti kā visi turisti pa takām. Bet šis ir diezgan interesanta pieredze, jo tu redzi to skatus, to panorāmu no cita skatu punkta. Tu redzi pavisam no... Tas arī varētu būt tas interesants, kad neierasta skati un cilvēki nav pieraduši un pievērš uzmanību. Tas tā kā varētu būt interesanti. Nu, redzēs, kā sanāks. Jā, tu iedos man arī kaut kādas savas bildes, es ielikšu. Jā, jā, noteikti. Es apstrādāšu, es panorāmu mēģināju uztaisīt, tad jau redzēsim. Nu, labi, ko, dodamies tālāk, ja? Jā, jā, jā. Padzeram kafiju un priekā. Priekā. Staigājot pa dabas takām, esmu novērojis tādu interesantu lietu. Cilvēki nāk pretī un sveicinās, bet pilsētā tas tā nenotiek. Kāpēc tā? Ja tev ir variants, ieraksti komentārā, labprāt palasīšu. We'll be right back.
amata staku esam izstaigājuši. Teiksim tā, forša pavadīta diena, svaigā gaisā. Esmu ticis arī pie bildēm. Pilnus plaušus svaiga gaisa. Tā kā jā, jādodās mājās, jāsataisa bildes, lai jums var parādīt. Nu ko, jāsaka lielu paldies, ka biji kopā ar mani šajā nelielajā pārgājienā. Un tiekamies jau nākamajos video. Tā!